Labdien! Nu, ir ko atnācis? Mikli. Eksāmenis. Man vienmēr ir svētki. Eksāmeni varētu nokārtot, varbūt tās kaut kā mēs... Gribat kārtot eksāmenu? Nu, varētu nokārtot gribēt. Jā, gribēt? Jā, jā, to gribētu, jā. A, vismaz priekšmetu zinat? Priekšmetu zinu, zinu priekšmetu citādi nebūtu nācis. Priekšmetu es zinu. A, nu, kāda grāmata izskatās? Tāda oranžā, ne tāda, va šitā izskatās. Ļoti, ļoti laba grāmata. Autors? Šredingers. Šredingers. Baigi labā grāmata. Nu, ja reiz autors zinat, nu, tad varbūt pastāstāt, ko tad tas autors tādu izdarīja? Tur bija kāds, kas kaķi mocīja. Kvantu mehānika. Kvantu mehāniku viņš ir sarakstījis, jā, gan. Zinu. Kvantu mehāniku. Un, jā. Un tur ziniet, tad baigā nenoteikti. Nu nenoteikti, nu totālā, jā. Nu, pagriez tā, pagriez šitā. Un jā, vēl piecas zvaigznes. Ne, nenoteiktība ir kolosāla, ja? Un ja griež šitā, tad tas ir tā kā U1, un tas ir ar SO2 ekvivalents, ja? A ja griež trijās dimensijas, tad SO3, un tas tā kā 2 SO2 vai 2 SO2 ir 1 SO3 vai 2 SO6 ir U2, a, tas bija cits priekšs. O, jā, bet, jā, kvantu mehānika, Schrödinger, Heisenbergs, vēl par to kā dzimtenei un... Pa kaķiem? Labs eksperiments, pastāstiet tuvāk par to kaķi, kāds tur ir? Zīves miris, kā viņi tur ir? Tas bija viens traģisks notikums, dabas zināt. Jo, šis eksperiments ar to nenoteikti to kaķi tika veikts bez ētikas komitejas atļaujas. Ja? Un kopš tā laika ir tā mūžīgā plaisa, ziniet, starp dabas zinātnēm. Ja? Bioloģija, fizika, kā aizgājuši dažādās pusēs, tā viss, ja, nu, šķiršanās, tumbačka pa palām principā, un nekā, nu, ļoti skumšs notikums zinātnes vēsturē. Jā. Jūs ko vakar lasījāt? Es vakardien lasīju. Lasīju, jā. Principā jā. Atbildīgi jā. Ko tad vēl izlasījāt? Vēl izlasīju. Es daudz izlasīju, jā. Nenoteiktība, liela nenoteiktība, arī par to, ko es izlasīju, ja? Ja es pateikšu jums, ko es esmu izlasījis, ja? Tā vairs nebūs taisnība, ja? Tā kā varbūt tas, lai tā paliek, ja? Un to noteikti varētu tā kā uz atzīmi varētu tā, ja? Jo, principā, es esmu jau pateicis, bet mēs tā neskatāmies ar to. Būs viņa funkcijas kolapse un tas nav jauki, ja? Tā kā ar kaķi atkal iznāks, ja? Un ļoti, ļoti jauki, ja? A vispār, ar studentu eksaminēšanai nevajag ētikas komitejas atļaut? Jūsu viedoklis, jā? Jā, jums ir vispār atļaut manis eksaminēšanai! Jūs redzētu, ko viņš pateica? Pasniedzēji. Man viņš patīk. Jā. Dēļ kurpēm viņš jums patīk? Dajā, es dzirdēju. Dēļ viņš ir labs? Nu jā, viņš esmu labs! Viņš tā smuld! Viņš vakar dzēra bārā, es viņu redzēju! Viņš esat droši! Vai esat pilnīgi droši, ka es mani redzēja? Nenoteiktība, protams, zināmās robežās pastāv, bet... Es taču teicu, nenoteiktība. Bija tāds vārds. Bija nenoteiktība. Viss kā pēc tā jūsu Schrödingera vai kas tu. Bija nenoteiktība. Noteikti bija nenoteiktība. Esmu pilnīgi pārliecināts. Noteikti nenoteiktība. Uzpūtē tad, ja? Jā. Tur tā nav tagad pilnīgi noteikti alkohols iekšā. Tur iekšā, jā, a šeit ne. Tur palikam. Nu, es domāju, ka mēs varētu pie tās noteiktības. Es domāju, laižam viņu cauri. Es esmu pilnīgi pret šitā, te? Tātad viss fakultāti noliek šitā. Nu, kas tas ir, nu, viņš tā... Mēs sapratām jūsu viedokli. Varbūt man kolēģi varētu uzklausīt. Nu, es domāju, ja nedaudz vēl pamācītos, varbūt... Es pamācīšos. Es ieskaitīju. Es varu... Nu, es domāju, nu, varbūt... Viņš tak šodien vēl aizies uz to vāru un atkal nenoteikti pamācīsies. Nu, bet iespējams, ka pamācīsies, un tad jau varbūt būs labāk. Būs? Oj, kā būs! Oj, kā būs labi! Nu, tad balsoji. Jā! Es domāju, nu, ieskaitīt savu. Nu, Dievs ar visu ieskaitīt savu prom. Jā!